Saistībā ar partiju vienotību un partiju apvienību jaunā vienotība KNAB veica divas resoriskās pārbaudes, un abās savstarpēji nesaistītajās pārbaudēs tās pabeidzot pieņemts lēmums atteikt uzsākt kriminālu procesu. Pirmā no pārbaudēm bija saistīta ar bijušo vienotības biroja darbinieku Normundu Orleānu, kurš vērsās tiesību aizsardzības iestādēs apgalvojot, ka politiskais spēks viņam un vēl vismaz 10 biroja darbiniekiem maksājas tās augtās aplokšņu algas. Runājot par pirmo pārbaudi, KNAB to veica pamatojoties uz 11 privātpersonas iesniegumiem, un šajā te pārbaudē KNAB nav guvis apstiprinājumu, ka kādam no partijas darbiniekiem vai tai pietuvinātajai personai būtu veikta tā saucamā aplokšņu algu maksāšana. Tomēr saistībā ar šo pārbaudi nolemt saukt pie administratīvās atbildības partiju apvienību jaunā vienotība, jo tā savā darbībā pieļāvusi vairākus nebūtiskus politisko organizāciju finansēšanas likuma pārkāpumus. Cita starpā KNAB atsevišķā pārbaudē izvērtēja informāciju par ilgstošu viena tehnoloģiju uzņēmuma bezatlīdzības pakalpojumu nodrošināšanu partijai vienotība kongresos un kopsapulcēs. Runa ir par SIA SOAR. Secināts, ka pakalpojumi ir sniegti, taču nav pieejami sniegto pakalpojumu pamatojošie dokumenti, kas apliecinātu pakalpojuma faktisko apjomu un vērtību. Tāpat arī KNAB šajā te pārbaudē nav guvis apstiprinājuma, ka kāds no partijas pārstāvjiem būtu pieprasījis uzņēmumam sniegt bez maksas šos te pakalpojumus vai arī veicis kādas noziedzīgas darbības, par kurām būtu piemērojama krimināla atbildība. KNAB lēmumus jaunā vienotība šodien bija deleģējusi komentēt partijas ģenerālsekretārei Signei Antonei. Domāsim par nepieciešamību vērsties pret par kaut kādu noteicu ziņu atsaukšanu, ja būs tāds pamats, jo kā jau es vienmēr esmu teikusi, partijai reputācija ir ļoti svarīga. Partijai reputācija ir galvenais un ir jāsaprot, vai šeit nav situācija, ka mums ir nepieciešams lūgt atsaukt kādas noteiktas ziņas. Bet par to mēs lemsim nākamnedēļ. Vienlaikus tas partijai esot devis stingru mācību un stimulu turpināt iekšējo procedūru sakārtošanu un restartu. Zando Zobalodi, Latvijas televīzija.